Čau, draugi! Pie mums jauns bezpilota gaisa kuģis no Vintras ar fiksētiem spārniem. Pastīsimies, kas viņam ir komplektā un kādas ir iespējas un kur viņu var pielietot. Tātad komplektā viņam nāk transmiteris, lai redzētu datus, telemetrijas datus par bezpilota gaisa kuģi. To mēs pievienojam klāt jūsu izvēlētajai planšetei. Tā var būt jebkāda, galvenais, lai ir ar Android sistēmu. Tālāk nākošais mums nāk uzlādes stacija. Lūk, šāda te. Var uzlādēt vienlaicīgi divas baterijas, kas arī nepieciešams, lai paceltu šo bezpilota gaisa kuģi. Baterijas mums nāk litija-ionu šādas te. Divas ir jāpievieno bezpilota gaisa kuģim. Un kopējais lidošanas laiks uz šādām divām baterijām ir 59 minūtes. Bet tas ir attiecīgi pēc tam jāskatās, cik liels sensors, cik smags sensors ir ielikts un arī kādi ir lidošanas apstākļi. Tālākais ir atkarīgs. Šis viss ir šie rādītāji pie labiem apstākļiem un vieglāko sensoru. Tātad par sensoriem. Sensors jūs varat likt dažādus. Nav viens sensors tikai. Jūs varat izvēlēties attiecīgi, kas jums nepieciešams kādam nolūkam. Šeit mums ir divi veidi sensori, divu veidu vajadzībām. Viens ir Sony kamera. Sony kamera RGB61. Šī kamera ir jaudīgākā, ko viņi piedāvā paši. Vēl var arī izvēlēties, šī kamera ir arī 61 megapikseli, var izvēlēties arī 42 un 24. Ar šo kameru jūs iegūsiet labāko rezultātu. Šai kamerai GSD saucamais Ground Sampling Distance ir 0,7 cm, tas ir pie 45 metru augstuma. Attiecīgi, ja lidosiet augstāk, tad arī šis rezultāts mums palielināsies. Tad šo jūs varat veikt fotogrametriju, uzņemt bildes un lidot plašs apjoms. Tātad nākošais ar otrs veida sensors mums ir, kas varbūt vairāk būtu aktuāls lauksaimniekiem, mežniekiem. Tā ir Mixsense Red Edge multispektrālā kamera. Šajā kamerā ir 5 individuālais sensori un viens panhromātika sensors. Tad, lūk, šādi veidi divi sensori, kas mums vēl nāk. Lūk, priekš šīs te multispektrālā sensora kalibrēšanas platīte, ko jums nepieciešams izmantot pirms lidojuma, lai jūs iegūtu pēc iespējas labākus rezultātus. Kas vēl varbūt jūs iedomājaties, kā šo visu pārvadāt? Ir divi varianti. Viens viņam standartā nāk komplektā auduma soma, otrs varat par papildus samaksu iegādāties cieto koferi, kas būs droši pret kritieniem un pārējo. Misijas plānošana, kas būtu noteikti jāievēro, viņš nedaudz atšķirās no parastajiem standarta lidaparātiem multirotora ar to, ka šis bezpilota gaisa kuģis paceļās vertikāli, bet jums ir jāizvēlās attiecīgs augstums, kurā viņam sākt veikt horizontālo lidošanu un veikt apļa veidā kustības, ar ko viņš paceļās līdz konkrētajam augstumam un sāk veikt misiju un aizlido starta sākumu. To jums ir jāizvērtē pēc apkārtējiem apstākļiem, būtu vēlams attiecīgi nedaudz atvērtākā vietā. Izvēlēties augstumu pacelšanās, kurā viņam sākt veikt apļa veidu kustības vismaz 20 metrus virs augstākā objekta, lai nerastos problēmas. Tad, lidošanas, kā jau minēju, ilgums ir 59 minūtes, ātrums lidošanas ir 16 metri sekundē, standarta, ko var likt ar abiem šiem sensoriem. Lūk, ar šiem diviem sensoriem konkrēti ar kameru
120 metros lidojot mēs varam nolidot 310 hektārus ar vienu baterijas komplektu. Ar šo 120 metros multispektrālo kameru mēs varam nolidot 160 hektārus. Un vēl ir iespēja ar kameru lidot 600 metros, ja tas ir iespējams, tad var nolidot ar vienas baterijas komplektu 1470 hektārus. Tā kā ļoti daudz mēs varam nolidot ar šo te bezpilotu gaisa kuģi. Kas vēl varbūt būtu jāievēro, arī noteikti vējš, jo šis bezpilotu gaisa kuģis nedaudz atšķirās no multirotora droniem. Viņam nedaudz ir svarīgāks tas vēja virziens, no kurienes viņš pūš, jo arī uz pacelšanos šim bezpilotu gaisa kuģim ir jāpaceļās paralēli vējam, nevis perpendikulāri. Tad ar to ir tas svarīgs. Jā, un par vēja pretestību brāzums viņš notur līdz 18 m/sekundē un vēja ātrumu līdz 12 m/sekundē. Jā, īsumā tas arī viss, kas mums nāk komplektā un kādi mums ir sensori pieejami. Tad tālāk noteikti gaidat, mēs brauksim apvidū, testēsim gan mežsaimniecībā, mērniecībā un lauksaimniecībā, gan multispektrālo šo sensoru, gan arī Sony kameru. Skatīsimies, kādi rezultāti būs, salīdzināsim varbūt multispektrālo sensoru ar kādu citu veidu multispektrāliem sensoriem, kādas mēs rezultātus varam iegūt. Sekojiet līdzi, gaidat nākošo video. Paldies par uzmanību. Čau!